Lai gan sniegs šogad ir aizkavējies, tas neliedz aizvadītajā nedēļas nogalē oficiāli atklāt jauno distanču slēpošanas trasi Ogres zilajos kalnos. Trases izbūve bija sen lolotu sapnis, kas aizsākās pirms 4 gadiem. Liels prieks un gandarījums, ka šodien mums ir tāds viens atskaites punkts. Slēpošanas trases pirmās kārtas atklāšana. Varam lepoties, ka pirmie 5,5 kilometri trasē ir, varētu teikt, gatavi. Pirmajā kārtā ir izbūvēta trase, sākot no Ogres līdz Dubtālu karjeram, un arī vairākas cilpas, jeb līkumi, pa vairāk vai mazāk stāvām nogāzēm, kuras arī ir iezīmētas, lai cilvēki saprastu, ka pa zaļo trasi, ja pa zaļu iezīmēto trasi varēs izbraukt, jebkurš arī iesācējs, bet nu, tur, kur jau ir tās sarkanas smarķējums, nu, tad jābūt ir tādam piesardzīgākam vai jārēķinās, ka tur varētu būt stāvāks kāpums vai stāvāks kritums. Sākot strādāt Ogres novada domē, nu, es vienmēr esmu skatījies uz zilajiem kalniem kā uz tādu lielu dabas vērtību. Un gribējās tomēr, nu, ejot laikam, veidojās kaut kāds tomēr arī, nu, laikam līdz veidojās kaut kāds prasības, veidojās to, ka tu gribās tomēr, lai būtu šis te trases sakoptas, lai viņas būtu pietiekoši pieejamas, lai būtu ģērbtuves, lai būtu apgaismojums. Trasi varēs izmantot visos gada laikos, un tā esot plaši pielietojums. Katrs iedzīvotājs šeit varot atrast sev tīkamu brīvā laika pavadīšanas nodarbi. Ja viņa tiks pabeigta līdz galam ar visu apgaismojumu, visu starta laukuma galīgo iekārtojumu, tad faktiski tā trase atbildīs starptautisko sacensību rīkošanas standartiem. Nu, bet tas nav mūsu galvenais mērķis. Mūsu galvenais mērķis ir šeit popularizēt distanču slēpošanu bērnu, jauniešu un Ogres un Ikšķilas novada iedzīvotāju starp iedzīvotājiem, lai veicinātu veselīgu dzīves veidu un aktīvās atpūtas, tā teikt, svaigā gaisā. Nu, un vasarā, protams, šeit var notikt krosa skriešana, riteņbraukšana, netālu ir Dubkalna ūdens krātuve, tātad triatlona sacensības. Mēs jau esam uzsākuši tādu, nu, jau apzinām, ja, pa skolām, cik liela interese, ja, un aģentūras speciālisti arī bijuši skolās, un šīs te fizkultūras stundas, un iemācīt arī bērniem slēpot. Šo sezonu ir plānota arī trases otrās kārtas izbūve, kas turpināsies līdz pat Ikšķilai kopā 10 kilometru garumā. Tas ietvers arī trases apgaismojumu izvietošanu. Šobrīd salmi jau ir izrauti ļoti ātrā tempā, un trase tiek līdzināta. Ja nu arī viņa netiks ideālā gatavībā pabeigta, tad faktiski mēs esam vienojušies ar būvniekiem tā, ka viņi tos darbus organizē tā, lai trase būtu tāda, ja viņi sasalst, tad tomēr pa viņu ir iespējams arī slēpot ziemā. Šis, man liekas, ir jau, nu, viens no pirmajiem mirkļiem, kur visas Latvijas mērogā, es domāju, pilnīgi noteikti cilvēki brauks un baudīs šo te dabu sakārtot slēpošanas trasi, jo, nu, nemaz tik daudz viņu nav, un mēs esam ļoti labā geogrāfiskā vietā, lai visi varētu atbraukt. Es esmu ļoti apmierināts, ka tā ir tāda sportiskas ievirzes, jauninājums mums novadā, un es ceru, ka tas ir tikai sākums. Vilkšu visu ģimeni obligātu šeien, un jāmēģina tā kā sakārtot laiks, lai var baudīt arī to, kas ir tik tūpiejams. Sintija Lukša, Kristaps Dravenieks, Ogres televīzija.